Es domāju, ka es zinu, kas ir pārliecība. Es zināju, kā to dabūt, un es visu laiku stāstīju, tev vajag tiekties uz mērķi, sasniegt kaut ko, un tad tu būsi pārliecināts, vai ne? Pārliecība ir, zinām, ļoti pievilcīga īpašība, un tu vēlies būt pārliecināts, tas arī palīdz tev tur biznesā un vēl kaut kur. Un tas ir bieži vien iemesls, kāpēc mēs sākam iet uz treniņu zāli, lai būtu pārliecināti par sevi un izskatītos labāk un būtu pievilcīgāk. Un pārliecība ir viens no tiem rezultātiem, ja? Es arī kādreiz tā domāju. Līdz es tiešām sapratu, kas ir pārliecība. Tāpēc, ka tagad tu kančājies un kaut ko čini, daudz cilvēku pat paliek mazāk pārliecināti par savu ķermeni nekā iepriekš viņi bija. Tāpēc, ka viņi vairāk pievērš uzmanību tam un. Un es sapratu īsto lietu, kas ir pārliecība un kā patiesībā to dabūt. Un jā, ir daudz cilvēku, kur saka, un es tai skaitā, es teicu, ka vienkārši jūties un dara lietas, kas ir pārliecinoši, kā izskatās cilvēks, kurš ir pārliecināts, runā skaļāk, es tur izvērstāks un atbalsta savu to viedokli, kas tev ir. Un, jā, no vienas puses tu varēsi apmānīt kādu, bet tam visam spīd cauri. Un tas nav uz ilgu laiku. Īstā lieta, kas palīdz, un pēc tā, ko es tev tūlīt pastāstīšu, tu īsti nesapratīsi, kā to likt lietā, bet principā īstā lieta, kas palīdz tev būt pārliecinātam, īstā lieta, kas ir pārliecība, ir tas, ka tu esi ar mieru sevi. Tu esi pārliecināts, tu saproti, kas tu esi, un tev ir labi ar to. Tu esi mierā ar sevi. Ja tev ir tik liela bicīša, kā tev tagad ir, tad man ir tik liela bicīša. Ja man nav bicīša, nekas. Ja man tur... Tāpēc arī ir bieži vien, kad, ja mēs runājam par kaut kas nav tur, netīra drēbes, kaut kāds pleķīts, ne jau tu staigā apkārt, un tad cilvēks pamana, un tur kaut kas... Jā, es zinu, es seku tur un kaut kur dabūju to pleķīti, tu vēl pastāst to stāstu, un tas liekas, viņš pārliecināts par savu kaut vai viņam ir netīrs krekls, vai kaut kas tam līdzīgs. Un tas, protams, tev palīdz arī kopot ar sevi, ka tu vienkārši pasaki sev, protams, man ir tāds. Un tas vienkārši tev var saprast, tu var saprast ar šo savā galvā, kad es pateicu to un atzinu to un biju mierā ar sevi, tad es jūtos pārliecināts, bija viss labi. Un šeit nav tāds viegls, vienkārši pastāstām lietu, ko tu vari darīt, un tad tev būs pārliecība, un būt forši, ja tā būtu. Bet ir vieglas lietas, ko tu vari darīt. Zini kā, tagad tomēr tev ir, runājies ar cilvēkiem, un tev ir tas impulss, ka tu gribi pateikt savu viedokli, ka tu gribi izpaust to, ko tavu uzskatu. Un, protams, ir nenormāli labi sajūta, ka tu tomēr pasaki savējo arī, ja viņam nepatīk. Un tad tev ir šis impulss. Un viens no šīm metodēm ir vienkārši mēģināt pārvērt šo impulsu. Tāpēc, ka, principā, tev iekšā ir šie divi spēki. Ir tas, ka kas tu esi, ja? Tu gribi būt autentiski, ja? Un tad ir otrs spēks, ka tu gribi iekļauts būt, tu gribi būt šajā sociālā grupā, un tāpēc tev ir šīs bailes, šīs sociālā trauksme, ja? Un tad, ja tu sevi padari vairāk autentisku un tiešām izpaud sevi un trenē sevi šo autentisko pusi uzvarēt, šo mēģināšanu iekļauties, tad tu vienkārši veidos šo sociālo grupu apkārt sev arī tādu, kas ir ar tavām vērtībām. Un, protams, pārējās pārliecību lietas, ko tu
varētu domāt, kas ir saistīts ar to, arī nāks kopā ar to. To, kad tu, principā, pastāv par sevi. Un šī ir milzīga arī liela lieta, jebkurās attiecībās, kad tu pastāsti, kas tev ir tā problēma, un tas ir rezultējis garās, veselīgās attiecībās. Un tajā pašā laikā arī ar kolēģiem vai jebkādu darbu vai jebko, ko tu mēģini činīt, ja tu esi pārliecināts un liec savu šo viedokli sevi iekšā tajā un atklāja sev tomēr arī tajos brīžos, kad tev ir šie impulsi. Paturēsim, es negribu. Šajos impulsos tev vienkārši jātrenē sevi likt iekšā. Man personīgi bija līdzīgi ar, kad es sāku stāstīt vispār par šo pārliecības lietu, es sāku taisīt cold approaches. Tas ir tā, kad tu aizēji vienkārši randomā uz ielas vai jebkur, un pieeja pie meitenes un uzprasa, sveika, kā tev iet, vai... Tagad skatoties, tā, ko es esmu iegūst no tā, ir tas pareizi. Tas nostrādāja priekš manis, jā. Bet tagad es toši neeju vairs cold approaches. Tas nav tas veids, jā. Bet noteikti tas palīdzēja mežonīgi pārvērt šo baili, un palīdzēja man samierināties ar to šo sociālo atraidījumu, ja? Ja tev atraid, nedošu tev, vai negribu runāt ar tev, vai kaut ko tamlīdzīgi, tas palīdz šito tā kā nomīdīt un dabūt šo pārvērt ar to autentiskumu to. Un tas vienkārši fantastiski, tev ļoti iesaku to izdarīt, tāpēc tad tagad tev būs iespējas runāt ar kādu meiteni, varbūt tādā sociālā grupā, kur tu atradīsi viņu, un varbūt pat uz ielas kaut vai tu atradīsi to perfekto. Ja tu būsi to darījis, tad bum, ok, tu varēsi beidzot pieiet, tu vari palaist garām reāli dzīvu mainošu meitenes, vai, ja pat neskatoties uz meitenēm, vai cilvēks, ar kuriem tu gribi runāt, bet tu jau gaidīsi, kamēr viņi pienāks pie tevis. Un šeit ir atkal vēl viena lieta. Tu piespied sev vienkārši darīt tos grūtos. Tagad tu dzirdi savā galvā, es negribu tur iet un negribu to darīt. Bet tu zini arī galvā, ka tas būtu tā labākā lieta, ko tu vari izdarīt. Un tagad, kad tu esi mazliet apzinātāks par to, klausoties šo video, tu tā, tagad, kad būs šie momenti, kad ir grūti, tad vienkārši piespiedi sevi, ej un izdari. Īpaši tad, kad tev ir grūtāk, tad ej pārvarēt to. Un tādā veidā tu vienkārši būvē no tiem gabaliņiem augstāk un augstāk. Tā vismaz es izdarīju. Un vienkārši tagad es esmu pārliecināts, bet šeit ir lielas plāni tīrs tā starpa narcistisks un egoistisks un te ir ļoti tāda plāna līnija, kur neiet pāri, bet tajā pašā laikā te ir tīri vienkāršs veids, kā to nepāriet tajā līnijā. Tāpēc, ka es esmu arī gājis tam cauri, kad man ir vienkārši ļoti liela pārliecība, kas jau ir vairāk augstprātība un domāju, ka es esmu labāks par citiem. Un pārliecība tas nav. Tas ir pārlieku izpausme no pārliecības. Bet man liekas, ka šo atšķirību un kā turēties tajā īstajā savā kodolā, nevis pāriet uz augstprātību. Un, protams, tur ir ļoti līnija dīvaina. Tas ir citam video, tā kā noteikti nospīdu sarkano pociņu, bet šodien, ja tu vēlies, lai es tev palīdzu uzbūvēt šo muskuļu masu, kas tev rezultēsies arī, tomēr tas iet uz mērķi un sasniegt kaut kādus rezultātus, tas tomēr ir pārliecību mudinošs. Tā kā tu vari, tev ir vieglāk būt pārliecinātam par lietām, uz ko tu strādā. Tāpēc tu liec tajā
darbu. Ir grūti būt pārliecinātam, ja tu sēdi tikai pie datora un nestrādā uz neko. Protams, tas tā kā saprotam, bet es gribēju vienkārši tev pastāstīt, kas ir tās lietas, kas dziļumā tev padara pārliecināt un kas ir vispār pārliecība. Tāpēc, jā, tā iešana uz mērķi tomēr arī strādā, bet mēģināšana pārvarēt šos momentus ir daudz stiprāk un daudz labāk iekšēji tu varēsi būt pārliecināts. Un ar to tiešām mainīsies tavu dzīve. Tā kā, ja tev šajā brīdī ir vēlme uzbūvēt muskuļu masu, ja tu vēlēs katot, tā kā nogriezt svaru vai uzbūvēt svaru, un es esmu tiešām dziļi tajā visā, es ēdu un skaitu kalorijas, vairs neskaitu kalorijas, tāpēc, ka atradu metodi, kā to nedarīt. Tā kā, ja tu pačakos pirmo lieku aprakstā, tur ir 11 coachings, pagaidām no tevis prasa tikai pirmsbildi un pēcbildi. Es šo neizdošu, tā kā pirmsbildi un pēcbildi, un tā kā piesakies, tu vari būvēt kālu, un otrais, trešais links aprakstā ir Latvijas izaugsmes cils, kur ir Discord serveris un WhatsApp grupa, kur Discord serveri un WhatsApp grupā es atgādinu par grupas video zoniem, kur es katru svētdienu 8 no rīta veidoju šo tādu mītu, kur tu vari pievienoties, pajautāt kādu jautājumu, mēs varam pavazarēt, mēģināt atrisināt un redzēt, kas ir nākamie soļi. Un tiešām tu vari nākt katru nedēļu un tā kā mēs kopā vajam iet uz šiem mērķiem. Un man patīk vienkārši forši sajūt pēc tam. Tā kā noteikti brīvi pievienojies, tur būšu priecīgs tev satikt tur. Bet tur arī treņu programma, tā kā pačakos linkus. Un tas ir vispār šī video. Tiekamies rīt. Rītdien nebūs video, tā kā noteikti nospied sarkano podziņu, to un es uzreiz nospiedīšu gaisā, aizsūt savam draugam, ja tev liekas, ka viņam varētu šis noderēt, un nāc ar mani izšaujamies savā atmosfērai.